Patiesībā, tad, kad mēs runājam par sešgadnieku, nav stāsts par sešgadnieku vēlmi vai gatavību mācīties. Tie ir bērni, kur ir ļoti motivēti, ļoti zinātkāri, ļoti entuziastiski, enerģiski, tiešām apgūt jaunas lietas. Un viņi tiešām, tas ir ļoti labs vecumposms, un es domāju, to pierāda arī pirmsskolas. Ja mēs aizinās pirmsskolām, viņi var paveikt ļoti, ļoti daudz. Un šobrīd mācību saturs jau ir sagatavots, tiek sagatavots tam, kā tiešām mācībām jānotiek. Ir skolas, kas to dara, un fantastiski tās skolas var ņemt par piemēru, arī ļoti daudz pašvaldības skolas. Un tad vienkārši jāveido tas dialogs, jāstāsta, jāizglīto gan pedagogi, gan vecāki. Tas ir svarīgākā ziņa, kad ir jārunā ar vecākiem, ir jārunā ar pedagogiem, visiem mums ir jāmācās kopā. Un tas, kas ir svarīgi, tas nav vienkārši. Bet, ja tas bērns ir centrā un mums abām pusēm interesē viņam palīdzēt, mums ir jānonāk vienā teiksim, kara frontes pusē. Mēs nedrīkstam vēl savā starpā cīnīties.